futbola līdzjutēji. 7. mārts 2020. gads esam Liepājas olimpiskā centra manēžā, kur pēc dažām minūtēm sāksies Elvi Florbola līgas spēle, kurklāt izslēgšanas spēle, ceturtdaļ fināla mačs starp Mainiekiem Kurši Ekovalis un Latvijas Hipoteka Oxdog Ulbroka. Liepājnieki ir nolēmuši spēlēt pirmo vijulu, vismaz pēc pirmām divām minūtēm grib biežāk kontrolēt bumbiņu, bet pirmie vārti jau Ulbroks izpildījumā. Pirmais patiesi bīstamais raidījums pa vārdiem šinī mačā atnes veiksmi jeb sekmīgu rezultātu. Pastīsimies vēlreiz atkārtojumā, neviena nepiesakts vārtu priekšā. Ulbroks 23. Numurs. Devits, otrs rezultatīvākais spēlētājs, Liepājnieki rindās un vārti! Šķiet, kad Mihails Kostusevs panāk neizšķirtu šinī mačā. Viss ļoti ātri, dinamiski noritēja. Višereits kapitulē. Kostusevs arī tiek apsveikts. Lūk, cik dārga noraidījuma cena. Morozovs var atgriezt polistim. Un šeit Liepājnieku atbild nemazāk bīstama. No krastmals uz krastmalu un lūk Kovaļevskis. Tikko bija Liepājniekiem labi iespēja un Ulbroks atbilde. Negaidīts metiens tuvējā vārts stūrī. Pastīsimies vēlreiz. Spēcīgs Kovaļevskis raidījums. Iespējams pat bez asistentiem būšas vārtu guvums atzīts. Paskatīsimies. Kovaļevskis apstiprina savu bombardieru status. Reimanis. Nē, tās puses izpildīja piespēlu un 2-2. 2-2. Liepājniekiem ātri atbild. Arī šoreiz Ulbrok neatradās ilgi vadībā. Bet redzam tāds īsti darba noskaņojums. Liepājnieki sejās vēl apmainieku atbildi. Un tagad jau Ulbroks izgājams un vārtī. Lūk, kā tā teikt, nogrieza uzbrukumu Mainieki. Mainiekiem Ulbroks florbolists uzreiz paši aizskrēja labā pretuzbrukumā un 12. Minūtē lielais šais zaudējums šajā sērijā, protams, var nedaudz iespaidot arī zināmā mērā psiholoģiski. Tāpēc sērijā 0-3, protams, atspēlēties ir ļoti sarežģīti. Turklāt otrā perioda 15. Minūtē Ulbroka pirmo reizi šinī duelī, šinī mačā izvirzās vadībā ar divu vārdu pārsvaru. Tad jāņem vērā, ka rīt abas vienības spēkosies atkārtot. Rītdienas mači sāksies. 18-0-0 un vārti. Varbūt nedaudz iemidzinoši spēlē tagad Liepājnieki. Uz to, tā teikt, parakstījās Ulbroka. Un lūk, Ulbroka vairs nevarēs tā ar pusspēku vai pragmatiski spēlēt. Protams, arī pie šāda rezultāta var pragmatiskāk spēlēt, bet... Lūdzo, dāmas un kungi, 4-4. Pikts, Dišereits. Pieļauj, ka Pikts ir uz savas vienības spēlētājiem. Vēl viens raidījums, gols! Pirmo raidījumu Krūmiņš tika galā, bet atsisto bumbiņu ar atkārtotu raidījumu viesi trāpu mērķī un 26. Numurs. Papels visai labi nospēlēja un lūk, ko deva šāda kļūda. Vairākas reizes jau mēs esam redzējuši, kā izmanto Ulbroka
laukuma saimnieka paviršības savā laukuma pusē. Šoreiz tā bija Ivo Popova, atceroties otro periodu, kad tikai Vals, nu skaists gols Klameri izpildībā. Šķiet, ka Bumiņai maz bija varianti, kur ielidot. Nu, tomēr atrada brīvu stūri. Skaits, ka lielas emocijas varbūt vēl nav. Pēdējās sekundes, divas, viena. Un šis mačs ir noslēdzies.